Re, viss ēters ir te! Oranžās brīvdienas Latvijas televīzijas festivalā Ilze, labrīt! Labrīt! Labrīt, jā, vēl pirms gaidāmajām brīvdienām pie mums Latvijas televīzijā viesojas grupa Oranžās brīvdienas, un viņiem jauna dziesma Sacirsta sirds. Labrīt, kungi! Labrīt! Kāds noskaņojums tik agri no rīta? Agrs. Agrs rīts. Bet viss būs labi, diena būs forša. Tātad jaunās dziesmas nosaukums Sacirsta sirds. Kāds ir šī skaņdarba galvenais vēstījums, ko gribējāt pateikt? Galvenais vēstījums varbūt ne tieši, kas ir pašā dziesmā, bet ar šo dziesmu mēs gribējām atgādināt par to vaiprātu, kas noteikti tepat blakus Ukrainā, ka nevajag aizmirst un nedrīkst pie tā viss pierast. Jo tas tomēr ir, nu, teiksim, katra cilvēka uzdevums saglabāt cilvēcību. Un mēs aicinām, kā mūziķi, atcerēties, ka mēs esam cilvēki un darīt kaut kādas saprātīgas lietas, nevis to, kas notiek tur. Jau no kara darbības sākuma Ukrainā jūs gan katrs atsevišķi, gan kā grupa iesaistījāties dažādos atbalsta projektos. Jā, nu mēs to arī cenšamies turpināt darīt. Šis ir viens no tiem momentiem, ko mēs īstenojam ar dziesmu. Tiksim, vērst sabiedrības uzmanību uz to, ka tā lieta ir un tas karš notiek joprojām. Un skaidrs, ka mēs esam pieraduši un katru dienu mēs ziņās dzirdam, ka nu, tur tik daudz tas tur uzsprādes vai tas tur uzsprādes. Un varbūt tas jau liekas par tādu ikdienišu lietu, bet nu, tam nebūtu jābūt par normu. Un nu, to mēs cenšamies, tā teikt, atgādināt. Lasīju, ka jūsu grupas pašreizējais sastāvs veidojās Ukrainā. Varbūt pastāstiet, kādi tie pirmsākumi ir un kāda ir tā saistība ar Ukrainu? Jā, nu mēs tad, kad sākām spēlēt, mēs spēlējām nedaudz citu mūziku, tas bija tāds vairāk indie rocks, un tieši Ukrainā mēs sapratām, ka mums vajag tās taures, mums vajag to balagānu, tas notika Kolebā, kalnu krodziņā, tā var teikt, kur mēs satikāmies ar šo cilvēku, Kaspar Čaksti. Jā, var teikt, mēs bijām aizbraukuši kopīgā slēpošanas braucienā, kur daži no mūsu slēpēm tā arī neuzkāpa, jo bija daudz kas cits darāms. Bet toties grupu mēs nodibinājām, jo, var teikt, satikās divi kolektīvi un radās apmēram tas, ko jūs redzat šobrīd. Kādi tad mūzikas žanri apvienojas jūsu daļradē? Nu, noteikti kaut kas tur ir no tautas mūzikas, kaut kas no roka mūzikas, kaut kas no ska, no punk roka. Nu, tas ir tāds miksiņš. To vis tiešāk varētu apzīmēt ar ska punk mūziku vai punk ska. Bet nu, mēs ilgu laiku saucām to par turbo folk, ko arī mums izdomāja horvāti draugi Ukrainā, Odesā, uz ielas. Vienkārši mēs spēlējām uz ielas mūziku, un viņi teica, ko jūs spēlējat? Mēs teicām folku, viņi teica, nē, tas jau kaut kāds turbo folks. Un mums iepatikās, un mēs pieņēmām šo nosaukumu uz diezgan ilgu laiku. Nezinām, vai viņš tālāk vēl ies ar mums, bet laiks parādīs. Katram skaņdarbam nu, tāds gala punkts ir albums. Vai nākotnē plānojas arī kāds nākamais mūzikas albums? Protams, mēs pie tā strādājam. Var teikt, ka lielākā daļa no materiāla ir gatava, bet vēl šis tas ir jāpadara. Tāpēc par termiņiem nebūs nekādi termiņi. Daži no mums uzskata, ka ir jau termiņi, bet nu, ceram, ka drīz. Bet pirms tiek nolikti termiņi, kāda plānojas rudens un varbūt ziemas sezona tieši muzikālajā daļradē? Nu, mums ir priekšā viens tāds palielāks projektiņš, par to mēs pagaidām nevaram skaļi runāt. Ja izdosies, tad jūs jau drīz par to uzzināsiet. Un tad, protams, ir mūsu radošās sesijas. Šobrīd koncerti aktīvie ir beigušies vismaz mūsu grupai. Tas nenozīmē, ka mūs nevar aicināt kaut kur spēlēt, protams. Bet jā, nu, darbs studijā, darbs pie jaunām dziesmām un tā. Un tad jau redzēsim, ar ko nāks nākamā sezona, kas mums, protams, ir vasara, jo mēs esam festivāla grupa. Bet tagad neliksim ilgāk gaidīt mūsu televīzijas skatītājiem un arī dzirdēt jūsu jauno kompozīciju. Lūdzu. Aiziet. Es sirdi paņemšu, sacirdīšu gabalos, pārčeti uz trītu septiņos jābūtos. Laika liecu no vaida, kā sēnēm valodā, pār jūru mežiem un tukšajām kapatām. Sacirdīšu gabalos,
mače, divas rītus, septiņos jābūtos. Laiku iedzina vaida tā sētēm valodā, par jūru mešiem un tukšajām kapatām. Sācirsta gabalos raud gauža sirds, klusībā līdzi tai cilvēku cilts. Raud un nepārstāj, bet svēti tiks, gados tiks, brīnums reiz un atnāks kā cits. Sācirsta gabalos raud gauža sirds, klusībā līdzi tai cilvēku cilts. Raud un nepārstāj, bet svēti tiks, gados tiks, brīnums reiz un atnāks kā cits. Celsies un cīnīsies no māsu asarām. Sirds atkal jauna augs, ai, dieviņa palīdzi, nestāvi, nesmējies, lai mums par zālīti daudz gudrs padomis. Sācirs tagā palos raud gauža sirds, klusībā līdzi tai cilvēku cilts. Raud un nepārstāj, bet svēti tiks, kā notiks, brīnums reiz un atnāks kā sliks. Sācirs tagā palos, raud gauža sirds, klusībā līdzi tai cilvēku cilts. Raud un nepārstāj, bet svēti tiks, kā notiks, brīnums reiz un atnāks kā sliks. Kā notiks, brīnums reiz un atnāks kāds cits.